Uz izsaukumu par sadūmojumu bijušajā Baldonas sanatorijas teritorijā agrā rīta stundā ieradās gan ugunsdzēsēji glābēji, gan pašvaldības policija un atklāja, ka tajā ir 12 cilvēki, kuri Latvijā uzturas nelegāli. Sadūmojums ir bijis saistībā ar to, ka visticamāk šie cilvēki mēģinājuši kaut kādā veidā sasildīties. Tas izvērtās par tādu tā kā nelielu ugunsgrēku, kas arī piesaistīja uzmanību. Tad pārbaudušu informāciju, protams, konstatējam visus apstākļus. Māris Bomiņš stāsta, ka uzreiz pēc negaidītā atklājuma izsaukuši valsts robežsardzi. Policistu te bija daudzi, un šī te ot sēdēja kādi 4 gabali tādi tumšos tādos apģērbos un uz galvas uzsegušies. Valsts robežsardze intervijās noskaidrojas, ka viens no cilvēkiem ir Pakistānas pilsonis, bet pārējie 11 Indijas pilsoņi. Visi iepriekš nelikumīgi šķērsojuši Latvijas-Baltkrievijas robežu. Aizturētie ievietoti valsts robežsardzes aizturēto ārzemnieku izmitināšanas centrā Daugavpilī. Tiekavas pašvaldības policijas priekšnieks uzskata, ka bijušajā Baldonas sanatorijas ēkā viņi nevarētu būt uzturējušies ilgi, jo viņus noteikti kāds būtu pamanījis. Pirms šķiet tam, kā mums likās, arī iekļūšana pašā ēkā ir novērsta ar skaidu plāksnēm un citiem līdzekļiem. Bet te mēs redzam, ka tas nav līdzējis, tāpēc mēs kopā ar pašvaldības policiju, būvvaldi un citiem īpašuma pārvaldes speciālistiem tuvākā laikā apsekosim citas šādas iespējamās ēkas, lai novērstu. Ķekavas novada domē apgalvo, ka tā jau ilgu laiku izrāda iniciatīvu, lai iegādātos un sakoptu Baldonas sanatorijas teritoriju. Notikušais esot vēl viens stimuls strādāt pie tā, lai apkārtne beidzot tiktu sakopta un šādas situācijas neatkārtotos. Zandozo Balod, Jūlija Bite un Ivorža Pickas, Latvijas televīzija.